plānus un budžeta komisijā mēs šodien skatīsim jautājumu par ēkas pils ielā 29 pārbūvi par daudzdzīvokļu dzīvojamo māju. Nu, kā jūs zināt, tad pašvaldība nav būvējusi dzīvojamās mājas pēdējos 20 gadus, jo dzīvojamais fonds objektīva apstākļa dēļ, rēķinot uz vienu iedzīvotāju, būtiski ir palielinājies. Un būvēt sociālās mājas apstākļos, kad faktiski visi padomju laika daudzdzīvokļu māju dzīvojamais fonds ir vērtējams kā sociālās mājas, pēc savas kvalitātes un pēc tām plānojuma istabu un arī piekļūšanas iespējami, jo tur liftu nav, ja neskaita 900 mājas, kad nu, nav jēgas tur būvēt sociālās mājas, kur tā jau ir daudz māju. Un mēs esam gājuši ceļu, ka tie dzīvokļi, kas mums ir vajadzīgi, lai realizētu, pildīt tās funkcijas, kādas noteiktas ar likumu, kur mums ir jānodrošina ar dzīvokļiem attiecīgās iedzīvotāju kategorijas, mēs šos dzīvokļus esam vai nu saņēmuši sakarā to, ka mums piederošu dzīvokļi atbrīvojas kaut kādu objektīvu iemeslu dēļ, vai arī mēs esam pirkuši nu, brīvā tirgu. Jo dzīvokļi, ko mēs pērkam brīvā tirgu, kvadrātmetrs kopā ar remontu izmaksām izmaksā apmēram 250-300 latu. Jauna māja, pat ar ļoti vienkāršu plānojumu, tās ir sociālā kaut vai māja, viens kvadrātmetrs izmaksās apmēram 750 latu. Apmēram. Līdz ar to tā starpība ir apmēram 500 latu uz kvadrātmetru. Un, protams, kad mēs nevaram mētāties ar naudu. Bet šobrīd iezīmējas tāda problēma, ka faktiski mums uzaicinātie speciālisti, kas nāk nu, kā augstklases profesionāļi, kad dzīvojamais fonds, kaut vai privātajā dzīvojamā fondā, praktiski nav dzīvokļi, kas būtu nu, atbilst 21. Gadsimta plānojumam, gan pēc lieluma, gan pēc plānojuma, gan pēc iespējām piekļūt. Un diemžēl attīstītāji Ventspilī šāda veida mājas nav būvējuši un nepiedāvā tirgu. Nu, iemesls tāds, ka nebija maksāt spējīgais pieprasījums. Šobrīd veidojas deficīts, pieprasījums ir, bet nav iespēju īrēt un pirkt attiecīgās kvalitātes dzīvokļus. Un tāpēc komisija skatīs, un es domāju, atbalstīs, ka pārbūvēt šo te pils ielu 29 par daudz dzīvokļu dzīvojumu māju. Nu, un tad viņu izīrēt. Vienlaicīgi, pēc manām domām, mums pašvaldībai jādomā, kā mēs varētu stimulēt, lai daudz dzīvokļu māju būvniecības attīstītājs stimulētu būvēt daudzdzīvokļu mājas Ventspilī. Stimulētu viņus būvēt. Iespējams, ka viens no tādiem daudzdzīvokļu māju attīstītājiem, būvniecības attīstītājiem varētu būt mūsu pašvaldības SIA nekustam īpašumi. Tā arī varētu. Kaut gan, protams, būtu tikai normāli, ka ar to nodarboties privātie. Ja? Tas tirgus ekonomikai vajadzētu būt tā. Nu, lūk, tā kā mēs pie šī jautājuma esam, sāksim strādāt, jo es pasvītroju, ka mums ienāk informācija, ka dzīvokļu tirgu Ventspilī ir deficīts, reāls deficīts. Bet nu, jautājums, vai cilvēki gatavi īrēt dzīvokli par to cenu, cik viņš maksā. Jā. Tāds jautājums. Jā, jūs saprotat, ja viens divistabu dzīvoklis būtu 60 kvadrātmetri, un tā izmaksas ir, piemēram, 700 latu uz kvadrātmetru, tas būtu 42 tūkstoši latu, 10 gados ir jāatmaksājis vismaz, tas ir minimums. Tad gadā tas ir 4200,
plus aizņēma procentu, tas būtu kaut kur 4,5 tūkstoši, nu 44 rēķināsim. Ja. 4400. Nu izliet ar 12 mēnesī, tas iznāk 300 kaut kur 550 lati. Nu. Nē, es par kredītu mazliet tā kā pieskaitīju klāt. Nu, tā kā, nu, nav tik vienkārši. Iznāk, ka jābūvē pa 500 latiem veltējums, vai tādu var uzbūvēt. Nu, tā. Vai viņa būs daudz labāk nekā tas, kas jau ir, ja iebūvēt pa 500, nevis pa 700? Nu, jautājums var uzbūvēt, jā. Es te neskaitu, ka komunikācijas jau ir, ja mums ir, nu, mums komunikācijas labi uztaisīs, tur nav jautājumu. Tur, tai ziņā, izmaksas, protams, būs zemāks nekā, nu, tur es zinu, ka Rīgā vēl citur prasa arī komunikācijas būvēt, mums tas nebūtu. Nu, lūk, tā kā mums vajadzētu, es domāju, ka mums varbūt vajadzētu mūsu nekustamību īpašiem pamēģināt, ko tas nozīmē dabā. Nu, vismaz aiziet līdz projektēšanai un tā. Nu, tāds, faktiski, salīdzinoši jauna problēma Ventspilī.